Jā, vēlreiz sveiciens visiem. Sveiciens no tādas Kurzemes Šveices. Tas ir Kandavas vecais tilts. Un, ziniet, ir ļoti brīnišķīga pilsēta ir Kandava. Tur nav rūpniecības uzņēmumu. Tur nav liela satiksme. Un tur ir ļoti brīnišķīgi meži riņķi, tek cauri upe, Abava. Tur ir priežu meži. Tā kā, ja jums vajadzētu kaut kur kādreiz gribat izbraukt, nav tālu Kandava, varat aizbraukt, pastaigāties, paskatīties, kā upe met līkumus. Pavasaros tur viss ir aplūdis, kā novadienās, bet tagad tur smuka, lēna upīte. Šīs prezentācijas sākums ir šis akmens tilts, un pa šo tiltu mēs braucām pāri, un pēc tās veselības izstādes, kur bija Kandavā, mēs arī braucām, un arī braucām līdz šim laikam, jau no februāra mēneša, un cilvēkiem gribam kaut ko derīgi pastāstīt. Un šodien mēs parunāsim par lietām, kuras izsauc mums, mēs sakām, hroniskus iekaisumus. Visi hroniski iekaisumi saistās ar audu vai šūnu bojāēju. Un par šīm lietām nedaudz parunāsim. Bet sākumā mēs lasām par radīšanu. Es neesmu ateists, es neesmu arī evolūcijas mācības piekritējis, kaut arī 10 gadus skolā mācīju bioloģiju, un es visiem teicu tā, jums vajag atzīmi, jums ir jāzina tie miljoni gadi, bet mēs šodien parunāsim bez miljoniem gadu. Un mūsu Zeme ir piena ceļā, galaktikā, kas ir piena ceļš. Tur ir vairāk kā 200 miljārdi zvaigžņu, līdzīgas mūsu Saulē. Citos datos saka pat 400 miljārdi zvaigžņu. Jūs saprotiet, ko tas nozīmē? Šodien astronomijā ir zināmi 50 miljārdi piena ceļam līdzīgi galaktika. Un jūs saprotiet, kas notiek? Viss tās galaktikas griežās dažādos virzienos, lido ar dažādu ātrumu. Piemēram, no seniem laikiem pirmie pieraksti, kas ir par lielo lāci, kurš ir zvaigžņu kopa, kura vispār riņķo, kā viņa grib. Nav zinām, kāda ir viņas trajektorija, bet ātrums ir ļoti milzīgs. Sekundē 1000 kilometru. Un ne ar ko nesaskrienās. Un arī visi šie miljārdi galaktikas un tie miljārdiem zvaigžņu ne ar ko nesaskrienās. Un tas viss vienkārši rāda ļoti skaidri. Ir, kas visu to vada. Ir visu laiku šī kontrole un visu laiku tas tiek uzturēts. Un ja mēs runājam par tiem miljārdiem zvaigžņu, tad mums ir jāsaprot, ka mums arī organismā ir miljārdiem šūnu, kuras arī strādā, kuras kustās, kuras dzīvo, un mums ir jāsaprot, ka šīs šūnas, viņu iekšējās substances un audi, viņi strādā tāpat pēc zināmiem likumiem. Zvaigznes Dievam, kā lai saka, viņām nav saprāta, viņas riņķo un kustās tā, kā Dievs to ir pateicis. Bet mums ir brīva izvēle, un mēs varam savā organismā un ar savām organisma šūnām arī pārkāpt šos likumus. Un tāpēc ir viena lieta, ka šīs zvaigznes un planētas, un arī visas mūsu organisma šūnas liecina par
radītāju. Un tā kā ir radīti fizioloģiskie likumi, ir radīti fiziskie likumi, ir radītas visas konstances un viss pārējais fizikā, tāpat ir arī veidot šīs šūnas, kuras optimāli strādā tad, ja ir noteikti likumi, ja viņi tiek ievēroti. Mēs varam redzēt šo piena ceļa galaktiku. Te ir centrs. Viņa ir debesīs tāda liela josla. Mēs viņu varam redzēt. Ziemā ir sliktāk, vasarā ir labāk. Un mūsu saules sistēma atrodas šī vietā. Viņa nav tik liela, šī sistēma. Ja mēs viņu varētu salīdzināt ar visu galaktiku, tad mēs viņu nevarētu redzēt. Jo mūsu saules sistēma ir samērā maza. Ja mēs runājam par mūsu vēsturi, par Zemes vēsturi, tad šajos gados no 1918. līdz 1919. gadam, un tad pēc Lielā Tēvijas kara, tika veikti izrakumi senajā Eridus pilsētā. Tie ir mūsu austrumi, tā ir Iraks, Sīrijas teritorija. Un izrakumi atklāja, ka šī pilsēta ir vissenākā pilsēta pasaules vēsturē. Senajās Babilonijas kronikās bija rakstīts, ka līdzās Eridu pilsētai bija dārzs, kur bija noslēpumains svēts koks, dzīvības koks, kuru bija iestādījuši dievi. Tā saknes bija ļoti dziļas, bet zari sniedzās līdz debesīm. To apsargāja sargātāji gari, lai neviens no ļaudīm nevarētu iet šajā dārzā. Ķēniņš Nebukadnēcars savas valdīšanas pašā sākumā izdeva pavēli, lai visi austrumu gudrie pierakstītu, savāktu visus rokrakstus un uzrakstītu māla plāksnītēs visu pasaules vēsturi. To arī izdarīja. Un tad, kad šīs māla plāksnītes bija saliktas lielās, uzrakstīts un salikt lielās kastēs, kad Kīrs lielais iekaroja Babiloniju, tad šī milzīgā celtne, viņa netika iznīcināta, viņa vienkārši tika aprakta. Un tā no vardarbīgiem cilvēkiem un vardarbīgas civilizācijas šīs māla plāksnītes ir saglabājušās līdz šai dienai. Tur ir ļoti daudz, kas ir rakstīts par Abrahāmu, tur ir rakstīts par plūdiem, par paradīzi, tur ir rakstīts par Nimrodu. Visas šīs lietas tur ir pierakstītas. Žēl, ka mums vēl nav iespēja pie viņām tikt un izlasīt. Es to nevaru, un man šķiet, katrs klātesošais to nevar, bet ir cilvēki, ir zinātnieki, kas to var izlasīt. Un tāpēc arī runājot par šo laiku, kāpēc mēs pieminam vēsturi, tāpēc, kad vēsturē, mūsu zemes vēsturē, pirms plūdu civilizācijas laiks un arī vairāk simti gadi pēc plūdiem cilvēki neslimoja. Nebija hroniskās slimības. Un būtībā, ja mēs runājam par Eiropu, tad Eiropā hroniskās slimības praktiski masveidā attīstījās tikai tad, kad sāka attīstīties rūpniecība. Ko darīja rūpniecība? Cilvēki ielika telpās, sasmats gaiss, trūks saules gaisma, fizisks vienveidīgs darbs, un ko var pilsētā diži labi darīt? Attīstījās, protams, arī visas krogu sistēmas un visas pārējās šīs netiklības sistēmas, un cilvēkiem parādījās hroniskās saslimšanas. Senie vēstures dati
Eiropā ir apmēram no 18. gadsimta, un mēs varam saprast to, ka 40% bērni mira bērnībā līdz pilngadības sasniegšanai. 60, 70 gadus veci cilvēki bija retums. 19. gadsimtā šis vidējais mūža ilgums mēs varam redzēt, un Baltijā bija nedaudz augstāks nekā, piemēram, Beļģijā, Anglijā, Nīderlandē. Tādi ir šie senie dati. Ja mēs vēl paskatāmies no nesenas vēstures, tas ir pagājušā gadsimta sākums, tad nedaudz paskatīsimies par slimību tipiem. Kādi bija šie slimību tipi? Tātad 1911. gads. Infekcijas slimības, tur bija tuberkuloze un arī parazitārās saslimšanas, ir 24. Audzēji 5,9, sirds un asinsvadu saslimšanas 8,3. 35. gadā mēs redzam, ka Latvijā infekcijas slimību skaits samazinās, bet kas pieaug? Audzēju skaits, sirds, asins, rites slimību skaits. Tie procenti, jā. Tur pārējie nav pieminēti, šie ir galvenie. Un arī, piemēram, karš un tādas lietas arī nav pieminētas, tikai kas attiecās uz slimībām, kuras ir infekcioza rakstura. Ja mēs paskatāmies tālāk, redziet, 58. gadā audzēji pieaug jau līdz 18%, te bija 13%, redzat? Sirds un asinsrites saslimšanas, te jau ir gandrīz 52, iepriekš bija 8,3. Kāda ir tendence? Mums šodien saka, ka civilizācija attīstās, labi, mūža ilgums tā pieaug sakarā ar higieniskiem un medicīniskiem pasākumiem. Bet tai pašā laikā saslimšanas, kuras ir hroniskas, saslimšanas, kuras ir deģeneratīvas, to skaits ievērojami palielinās. Ja mēs runājam par 19. gadsimtu, tad pārsvarā bija infekcijas slimības. Viņas nebija daudz. 19. gadsimtā galvenās saslimšanas bija holēra, spitālība, mēris. Mēri bija dažādi. Gripa nebija, aids nebija. Nerunāsim par šo moderno lietu, kas nesen bija. Kā risināja šīs saslimšanas 19. 20. gadsimta sākumā? Ne jau ar vakcīnām. Risinājums bija higiēna. Ja mēs skatāmies mīļo dārgo Rīgu, tad nav jau briesmīgi sen atpakaļ, kad galvenie nami, kuros dzīvoja cilvēki, sētas pusē bija grāvis, kuru kādreiz sauc par sūdu grāvi. Un viņš tecēja iekšējā Daugavā. Attīstoties higiēnai, higiēniskajām prasībām, infekcijas skaits ievērojami samazinājās. Ievērojami. 21. gadsimta saslimšanas. Redziet, te ir sirds asinsvadu audzēji, cukurdiabēts, depresija, osteoporoze. Arī šī nesenā problēma epidēmiju skaitā neieiet. Jo pēdējie dati ir ļoti interesanti. Cik es esmu skatījies internetā, tad pēdējos datos pasaka tā, parēķiniet visas saslimšanas un nāves gadījumus, vienu komatu pārceliet uz kreiso pusi.
Kāds ir cēlonis? Pamatā tas ir dzīvesveids un morāli, kas mums atļauj dzīvot, kā mēs gribam. Mirstības cēloņi Latvijā joprojām, tāpat kā visā attīstītākajā pasaules daļā, ir šie te sirds asinsvadu, onkoloģiskās, cukura diabēts, ārējie faktori. Šodienas dati pasaulē kļūst arvien briesmīgāki sakarā ar vardarbību. Cilvēki kļūst arvien ļaunāki. Un te mēs arī redzam 21. gadā sirds asinsvadu saslimšanas, kur cilvēki ir miruši no šīm slimībām, ir tik daudz, un te ir apmēram tik daudz. Pārējais ir samērā maz nozīmīgi. Samērā. Te ir sirds un asinsvadu saslimšanas. Un otrs ir audzēji. Pārējie tur samērā maz nozīmīgas saslimšanas ir. Ja mēs runājam par mūsu veselību, kas mūs ietekmē? Mūsu dzīvesveids 50%. Ģenētika maz 20%. Ekoloģija un medicīna praktiski tikai 10%. Ir ļoti interesanti, es esmu lasījis šos pētījumus, tad, ja man ir saslimšanas, kuras es esmu saņēmis caur vecākiem, piemēram, bērnībā ir kādas lietas bijušas, tad, ja cilvēki ievēro veselības principus, pareizus veselības principus, tad šīs saslimšanas dzēšās ne jau līdz nullē, bet dzēšās tik tālu, ka cilvēks var normāli nodzīvot savu mūžu un viņam nav jāsēž aptiekā, slimnīcā un viņas arī praktiski neprogresē. Un tikko mans dzīvesveids neatbilst tiem principiem, kas ir ielikts manā ķermenī, tad viss tas ir kā vulkāna izvirdums. Ir tāds doktors Pols Kleitons, viņš strādā pie šiem jautājumiem. Es esmu bijis uz vairākām viņa lekcijām, ko viņš lasa humānajiem ārstiem. Un es gribētu, lai mēs tā palasītu līdzi. Esmu bijis klīniskais farmakologs, esmu strādājis ar farmakoloģiskiem preparātiem, kamēr pagājušā gadsimta 70. gados sāku saprast. Cik gadus atpakaļ? 50 gadus atpakaļ. Ja? 50 gadus atpakaļ. Mums veselības principi ir zināmi no kura laika? Jā, un ja vēl tālāk no Mūzes laikiem. Ja mēs tā normāli runājam un saprotam. Kā pārtikas produktu un pārtikas ekstraktu farmakoloģiskā ietekme ir daudz plašāka un nozīmīgāka mūsu veselībai nekā jebkuram zāļu ražotāju produktam. Piemēram, ir produkti, kuri ir iekaisuma veicinoši, un ir produkti, kuri ir iekaisuma mazinoši. Un ja mēs viņus izvēlamies to labāko, tad nav lielas problēmas mums ar locītaviem, starpskriemeļu diskiem, osteoporozi, asinsvadu saslimšanām un tam līdzīgi. Vienkāršas uzturvielas ir daudz efektīvākas, lētākas un galvenais daudz saudzīgākas nekā tā sistēma, no kā mēs ciešam mūsdienās. Šis jaunais modelis netiek balstīts uz zālēm. Saprotiet,
Ja mēs kā cilvēki, kas lasam arī Bībeli, mēs zinām, ka Ādama grēka dēļ zeme tika nolādēta cik reizes? 2 reizes. Un te man tāds jautājums, saule tika nolādēta? Vai netika? Netika. 1. Mūzes grāmatā ir pateikts 1. nodaļā, ka Dievs atzīst sauli 2 reizes, ka viņa laba. 2 reizes. Un tas, ka šodien mums ir tik daudz brīdinājumu par atrašanos saulē un tam līdzīgi, tas saistās ar manu dzīvesveidu un manu uzturu daudz vairāk, nekā tas saistās ar saules starojumu. Bet par to citā reizē. Dzīvesveida maiņa ir slimību profilaks un ārstēšana. Tas mums ir jāsaprot. Jebkuru saslimšanu. Jebkuru. Un iekaisums ir galvenais cēlonis, kas izraisa gandrīz katru hronisku slimību. Un te ir pieminētas šīs saslimšanas, diabēts, depresija, arī tādas lietas kā insults, tādas lietas kā saucamie artrīti un reumatoīdās saslimšanas. Kādas ir mūsu civilizācijas uzturu un slimību problēmas mūsdienās? Mēs saprotam vienu, ka dominējošās mūsdienu farmakoloģiskās zāles gandrīz vienmēr ir toksiskas. Gandrīz vienmēr ir toksisks. Indīgs. Lielākā vai mazākā mērā. Ja mēs atveram zāļu aprakstu, tad blakus parādības ir tādas, atvainojiet, jāiet kaut kur citur. Un šīs zāles pamatā darbojās uz simptomiem, bet nenoņem pamatcēloni. Kas to izraisa? Šodienas medicīna zaudē kontroli pār neinfekciozām saslimšanām. Tās ir, ko mēs pieminējām, sirds asinsvadu saslimšanas, diabēts, audzēji, demences, ja vecuma vājprāts, tāpat arī kaulu sistēma, alerģijas, autoimūnās saslimšanas, un citas. Un šodien var skaidri pateikt, ka šīs saslimšanas attīstās ar vien agrākā vecumā un ar vien biežāk. Līdz 90% šīs slimības izraisa dzīvesveida un uztura faktori. Mēs varam no viņiem mēģināt izvairīties. Varam. Mēs varam to izdarīt. Un šodien tāds interesanta lieta ir, ka paskaties savā pasē, paskaties uz savu personas kodu, ko tu gribi? Veselību. Bet jūs saprotat, ka šīm saslimšanām būtībā nav saistība ar novecošanos kā tādu. Palasiet internetā par Hunas tautu. Vidējais vecums virs 100 gadiem. Visunikālākais ir tas, kā viņi nomirst, jeb atstāja šo pasauli. Viņi aizmieg, tā kā rakstīts ir Bībelē. Tur Himalai, tur uz leju, tur tajos kalnos. Un bija ļoti interesanti, kā šī tauta radās. Viņa radās no grieķu karavadoņa Aleksandra Lielā. Viņam bija karaspēks kārtīgs, un bija kāda paliela karaspēka nodaļa, kur atteicās izskaut visus nepaklausīgos, un tad viņi aizmuka.
Viņiem dzinās pakaļ un viņi muku pa kalniem. Un tad viņi apmetās uz dzīvi kalnos, un tur viņus neviens netraucēja. Kā viņi pie sievām tika, es nemāku atbildēt, jā, tas ir cits jautājums, bet šī tauta auga, pamat uzturs bija augļi, sēklas dažādas, ļoti reti gaļas produkti un nepārtraukt fizisks slodzi. Un saprotiet, un tad, kad pirmie dakteri, Eiropas dakteri aizbrauca, viņiem vislielākais brīnums bija, kā notiek aiziešana no šīs pasaules. Viņš saka tā, ir viens tāds, cik tev ir gadi? Kaut kur virs 120, piemēram, jā. Viņš iet, strādā, kustās, un tad viņam gribās ilgāk gulēt. Piemēram, viņš guļ 12 stundas dienā. Pārējā laikā viņš kustās. Un tad pienāk brīdis, kad tas cilvēks saicina visus savus radiniekus. Viņi atnāk tā, viņiem nav ko tur braukt, jā. Atnāk, viņi 2-3 dienas pabūt, atcerās vēsturi, tāpat kā senajā Izraēla tautā, visos svētkos izgāja cauri Izraēla tautas vēsturē. Bija kāzas, bija, piemēram, atšķiršana, bērnu atšķiršana, zēnu no krūts atšķiršana, tie bija svētki. Un tad šajos svētkos visu vēsturi izskatīja. Pieminēja atkal vēsturi, un tā no paudzes uz paudzi šīs atziņas krājās un papildinājās. Un tāpat arī viņi. Un tad pienāk viens brīdis, kad no rīta skatās, vecais vīrs nav iznācis no savas mājiņas. Izrādās, viņš ir laimīgi aizmidzis. Iesim tālāk. Modernās civilizācijas slimības, mēs zinām, mēs jau pieminējām viņas, ja? Pārsvarā izsauc hronisks, subklīnisks iekaisums. Hronisks tātad ilgstošs, un subklīnisks ir tāds iekaisums, ko mēs sākumā pat nemanām. Varbūt tur bišķi nogurums ir, varbūt tur tā vai šitā, bet mēs viņu nemanām. Un no šādiem iekaisumiem var samērā viegli izsargāties. Šo hronisko saslimšanu, šī vienojošā teorija pilnībā fokusējas uz pārtiku, ko mēs ēdam, uz personīgo dzīvesveidu, atstājot pagātnē arī šīs aptieku zāles. Un tur ir pieminēti vairāk pamatelementi, un tie ir balstīti, šie secinājumi ir balstīti pasaulē, ir institūti, ir zinātnieki, ir ārsti, kuri pēta. Viņi pēta un meklē lietas, kuras izsauc šīs saslimšanas. Un tas nav balstīts no galvas, tur ir laboratoriski un klīniski pētījumi, un tad man patika šī lekcija, ko es pēdējo klausījos Rīgā. Pauls Klētons pasaka ļoti tieši, es jums varētu visu to pasniegt un parādīt ar pierādījumiem. Bet nedrīkst. Būs tiesa. Bet jūs sapratīsiet, kad es runāšu tālāk. Un tāpēc arī mums ir jāsaprot lietas, nenosaucot viņas. Vārds, uzvārds un tēvvārds, ja? Šodienas varas struktūras mums ir jāsaprot, kad varas struktūras ir ne tikai militārās, bet viņas ir gan medicīnas jautājumos, veselības jautājumos, pārtiks ražošanā un citās sfērās. Praktiski visās sfērās ir šādas varas struktūras. Un šodien zinātnieki veido jaunu medicīnas modeli, kurš kādreiz jau bija ielikts civilizācijas šūpulī.
mums ir jāatgriežas pie mūsu saknēm. Mūsu dzīvesveids un uzturs ir galvenie saslimšanu izsaucēju faktori. Un vairākumam no šīm saslimšanām galvenais faktors ir hronisks iekaisums. Galvenās pretiekaisuma vielas mūsu pārtikā ir omega-3 augstskābes. Viņas atrodas galvenokārt treknajās zivīs. Zīvis viņas neražo, bet zīvis viņas uzņem no planktona un uzņem no jūras augiem. Tā kā jūras kāpos nav slikta lieta. Viņas koncentrē, tātad vēžveidīgie, un tie pārtiek no augiem, no citām vielām. Tālāk viņas apēd zivis, atkal koncentrējās, un tālāk viņas var nonākt arī cilvēka uzturā. Viss augstākais šis omega-3 sastāvs ir jūras zivīs, kas ir no mūsu platumgrādiem uz augšu, uz ziemeļpusi. Dabiski augošās zivīs. Ir firmas, ir laboratorijas, kur šādas zivis ķer, iegūst šo omega-3, attīra un stabilizē ar olīveļu un vēl ar citiem augu līdzekļiem. Un tad šāda stabilizētā omega-3 nonākot mūsu organismā normāli izmantojās un normāli uzsūcās. Ja mēs negribam lietot uzturā šādas treknās zivis, mums ir jāsaprot, ka mums ir kaņepju sēklas, limsēklas, ķirbju sēklas un citas, kas ir taukainās sēklas. Mums to vajadzētu saprast. Protams, tās omega-3 ir saucamie dažādi garuma, bet to pamatmasu mēs varam dabūt arī no augu uztura, no sēklām. Polifenoli. Tos satura, tie ir augu produkti, augļi, ogas, rieksti, dārzeņi, dabiskās garšvielas. Ja mēs viņus lietojam uzturā, ļoti brīnišķīgi. Un vēl ir tie saucamie 1,3, 1,6 beta-glikāni, kas atrodas raugā un dabiski augošās sēnēs. Tā kā ziemas laikā, kad mūsu organismam ir lielāks slodze, sagatavojiet sēnes, kas ir salasītas mežā, lai viņas mums ir. Tālāk parunāsim par lietām, kuras ir vēl dziļākas. Akūts iekaisums. Tā ir mūsu organisma atbildes reakcija uz kādu faktoru. Iegriežam pirkstā, apēdam kādu nevisai labu pārtiks produktu, mums attīstās iekaisums. Vai tas ir gremošanas traktā, vai tas ir kaut kur audos, rokās, kājās, viņš attīstās. Un kā atbildes reakcija, mūsu organisms piegādā palielinātā daudzumā asinis, veidojas vietējā audu reakcija, tas ir karstums, pietūkums, sāpes, apsārtums. Tas viss rāda, ka mūsu imūnsistēma strādā. Vienkārši strādā. Imūnsistēma strādā un likvidē šo faktoru. Ja iekaisuma faktoru mūsu imūnsistēma var likvidēt, viss ir kārtībā, notiek dziedināšanas process, iekaisums beidzās. Tomēr dažus izraisītāju faktorus nevar likvidēt tiem cilvēkiem, kuriem ir neveselīgs dzīvesveids. Tad iekaisums mainās un pārvēršas par hronisku, klīniski nepamanāmu. Ja? Mums to vajadzētu saprast. Kad parādās pirmās klīniskās pazīmes, tad pilnīgi izdziedināšanās nav vairs iespējama.
lai arī kā mēs to censtos. Jo atgriezt 100% normā nav iespējams. Un tagad tā ļoti interesanti parunāsim, kā attīstās šis iekaisums, šis hroniskais iekaisums. Pirmajā fāzē tātad taukskābes mūsu organismu šūnu apvalkos tiek sadalītas informācijas nesējos, jeb vielās, kas bloķē iekaisuma attīstību. Tieši mūsu šūnu apvalkos. Mums ir jāsaprot, ka šūnu apvalkā ir vidējais slānis ir taukvielas slānis, abi pārējie ir olbaltuma slānīši. Ja šīs manas vidējais slānis nav piesātināts ar dzīvnieku taukskābēm, tad manu šūnu apvalki strādā normāli. Bet vēl ir viena lieta. Omega 6 sadalīšanās produkti. Tās ir arī augu taukvielas, augu eļļas. Mums ir jāsaprot, ka mums ir jābalansē, un mēs nevaram aizrauties ar liela daudzuma augu eļļu lietošanu. Ja? Rafinētā vai nerafinētā veidā. Mēs nevaram aizrauties, jo kas notiek? Ir traucētā tad, caur šūnu apvalkiem tiek traucēta šūnas vielu maiņa, un šūnai iekšpusē atrodas tādas lizosomas jeb pūslīši, kuri ir pildīti ar spēcīgiem fermentiem, kurus sauc par metāla proteāzēm. Šī pūslīši, ja ir traucēta vielu maiņa starp šūnas iekšieni un šūnas ārpusi, ko traucē šūnas apvalks, tad šie pūslīši var iet bojā, viņu apvalks izšķīst, un šie fermenti izdalās šūnā, sagrauj šūnu, un pēc tam var sagraut arī starp šūnu vielu. Ja? Un attīstās šī hroniskā iekaisuma otrā daļa. Tad, kad es skatījos šīs lekcijas, jūs saprotiet, ļoti nelabvēlīgos apstākļos un ļoti pie nelabvēlīga dzīvesveida, tas pamatā ir Āfrikas teritorija, ekvatora zona. Saprotiet, tad šīs metāla proteāzes sagrauj cilvēkam pat kaulus. Tās bildes ir briesmīgas. Es negribu, ka jūs viņas redzētu. Briesmīgas. Ja spitālība sagrauj mīkstos audus, tad šīs metāla proteāzes sagrauj arī kaulus. Un kā izskatās cilvēks, kurš barību rīklē ievada caur nēsošu vienu galvas pusi, lai varētu dzīvot. Briesmīgs. Bildes tās ir. Kas notiek tālāk? Tātad starpšūnu saistaudi cieš un pašas šūnas cieš. Atkarībā no organisma vajadzībām šīs metāla proteāzes var arī vecu šūnu noārdīt, var arī noārdīt šo starpšūnu saistaudus. Bet, ja pretī ir šīs pretiekaisuma vielas, tad šīs metāla proteāzes ir arī vajadzīgas. Bet, ja viņas to dara savu darbu nekontrolējumā veidā, tiek sagrauti mūsu audi. Tas attiecās uz starpskriemēju diskiem, tas attiecās uz mūsu skrimšļiem, kas ir locītavās. Tas attiecās uz mūsu smadzenēm, kad mums nevar saprast, kas notiek. Ja? Kad cilvēks praktiski zaudē savu cilvēcību, tā ir nervu šūnas sabrukšana. Un tam līdzīgi. Sākumā šie bojājumi nav plaši, mēs to nejūtam.
Bet tālāk attīstās šī hroniskā sabrukšana. Var attīstīties un organisms praktiski pārvēršas invalīdā. Omega-3 taukskābes pamatā sargā mūsu šūnu apvalkus. Otrajā fāzē, kad tiek traucēta šo lizosomu darbību un kad lizosoms apvalks plīst, vislabāk darbojās saucamie augu ražotie polifenoli. Un tad, kad šīs metāla proteāzes, šie fermenti, jau grauj mūsu audus, jau plašākos apmēros, tad vislabāk darbojās glikāni, 1,3,1,6 beta glikāni, kas ir raugos mums sēnēs. Bet mums ir jāsaprot viena lieta, kad raugu mēs nevaram ēst dzīvā veidā. Viņš mums ir jānogalina. Tas notiek cepot maizi, tas notiek vismaz virs 70-80 grādiem. Kāda ir klīniskā izpausme? Mēs jau runājām par locītavām. Tie ir progresējoši skrimšļu bojājumi, kā artrīts. Medicīna mums piedāvā ko? Protēzes, dārga ārstēšana, mākslīgās locītavas. Bet ja mēs zinoši cilvēki sakārtojam savu dzīvesveidu un uzturu, mums nevajag šīs protēzes. Šodien ļoti daudz saka, veikalā taču tur ir lētāk, man vajag zemīt, man vajag audzēt, lai tas būtu tīrs un labs. Es saku, tad padomājiet, cik maksā viena ceļa locītavas protezēšana? 11,000 vienā celī, 11 otrā. 11,000 viena gūža, 11 otra gūža. Un ja vēl plecus pieskaitām, cik tad tie 1000 iznāk? 70, 80? Kā kuram? Citam vairāk, citam mazāk. Hroniski iekaisumi skar arī kaulu sistēmu. Mums attīstās osteoporoze. Sievietēm bīstamāk, vīriešiem netik daudz. Sirds, smadzeņu artērijas, tur ir ateroskleroze. Un tā kā šie hroniski iekaisumi attīstās arī mūsu asinsvados, tad visur tur, kur ir visšaurākie asinsvadi organismā, ir kur? Tīklenē, nierēs, visbiežāk skartas tiek šīs lietas. Ja runājam par elpošanas sistēmu, tad ir tie saucamie astmātiskie stāvokļi. Un, protams, šādi procesi skar arī mūsu smadzeņu šūnas. Drusciņi par vēsturiskiem datiem. Tā ir viņai bija kupla ģimene, savus meitas Eiropas monarhiem, prinčiem un ieskaitot arī Krievijas cara galmu. Ja? Domāju, kad miers iestāsies, kā Daniela grāmata saka, kad būs tās radniecības savā starpā. Nekā. Un 19. gadsimtā Viktorijas laikā, valdīšanas laikā, un tad praktiski hroniski iekaisumi nepastāvēja šajā valstī. Kāpēc? Līdz sirmam vecumam nodzīvot bez hroniskām slimībām bija daudz lielākas iespējas nekā mums šodien. Viņiem nebija moderna diagnostika, viņiem nebija modernā aparatūra, medikamentus, ko mēs gribam paļauties, bet pāris dati. Ja bērni izdzīvoja līdz 5-6 gadu vecumam,
ja viņi izdzīvoja, tad viņu dzīves ilgums bija līdzīgs mūsējām. Cilvēki tad mira no infekcijām, traumām, dzemdībās, ugunsgrēkos, karā, bet reti no sirds, asinsvadu saslimšanām un audzējiem. Iemesls. Lauksaimniecībā nebija praktiski nekādas ķīmijas, nebija minerālu mēslu, ja? Un viņi ēda pārtiku no vecajām šķirnēm, kurām viņas nebija tik garšīgas, viņas nebija tik ražīgas, bet viņām bija kolosāls daudzums, daudz vairāk mikroelementi, vitamīni un arī omega-6 taukskābes. Tajā laikā gaļu atļauties un baltmaizi atļāvās augstākā šķira. Šodien ir otrādi. Cik es esmu lasījis un iepazinies, un es zinu, kad pasaules elite lieto uzturā pamatā augusturu, tīru augusturu. Viens no tādiem reģioniem ir Jaunzēlande, kur to audzē. Tajā laikā, kā es jau minēju, kungi atļāvās ēst baltmaizi, cukuru un dzīvnieku valsts produktus. Parastā tautā ēda vienkāršāku uzturu. Tad arī tā kā karaliene Viktorija bija par puritānisku dzīvesveidu, tās saucamās civilizācijas izklaides vietas, kā krogi, priekanāmi tika ierobežoti. Dzeršana atklāta kā tāda, līdzīgi kā Andropova laikā bija. Mēs atceramies vecākā paudze. Nedod Dievs, kā kādā sajietā tika nolikt uz galda alkohola pudele vai tam līdzīgi. Tad arī es jums varu pastāstīt, ja kāds nezina. Kinoteātrī pa dienu rādīja filmas. Atvērās durvis, ienāca iekšā cilvēki ar lielām pilnvarām, un katram paprasīja, kāpēc tu nestrādā. Līdzīgi kā pie karalienes Viktorijas. Un ražīgās kultūras šķirnes saturēja daudz vairāk mikroelementus, omega-3 taukskābes un citas bioloģiski aktīvās vielas. Tajā laikā nebija mākslīgi kultivētās ganības, dzīvnieki ganījās dabiskā pļavā, kur bija ļoti daudzveidīgi augi un kur arī varēja uzņemt šīs omegas. Un tad tur tajā pienā vai krējumā arī viņas bija. Šodien, ir skumīgi. Es zinu vienu gotiņu, kura ēd dabisku pļavas zāli, vienu no 1000, kas ir mūsu rajonā. Viņi apēda daudz vairāk augļu, ogu, dārzeņu, pilngraudu produktus, treknās zivis, tādēļ to uzturā uzņemtais mikroelementu un fito uzturvielu daudzums bija apmēram 10 reizes lielāks nekā šodienas speciālistu noteiktās normas. Bet viņi nebija resni cilvēki. Un nebija tāpēc, kad fiziski smagi strādāja. Vidēji vīrietis diennaktī, kurš strādāja fizisku darbu, apmēram 3 līdz 4 tonnas smagums pārcilāja. Vai tas bija krāvējs, vai tas bija kāds cits strādnieks, tā slodze bija apmēram tāda. Jūs saprotiet? Un ja mēs runājam šodien, ka cilvēkiem ir ļoti liela apetīte. Kāpēc? Viņš ēd un viņam vajag.
Viņām trūkst šīs vielas, saprotiet? Mikroelementi, fitouzturvielas, omegas, viņam trūkst, organisms prasa un viņš ēd. Kur viņam liekas kalorijas? Taukos. Fiziska darba tā nav, bet organisms prasa. Ja mēs runājam vēl tālāk, tad ir viens secinājums. Šodienas ekonomiskie, politiskie spēki ir atbildīgi par katastrofālo veselības pasliktināšanos un krīzi medicīnā. Zināšanas ir pietiekoši daudz, bet, diemžēl, mums vajag raķetes, mums vajag bumbas, mums vajag Hollywood, mums vajag pizzērijas un viss pārējos akcijas preces. Un gala rezultāts ir tāds, kāds viņš šodien ir. Modernās pārtikas pārstrādes un ēdienu gatavošanas metodas mūs pakļauj tādu vielu iedarbībai, kas veicina iekaisums organismā. Par to mēs parunāsim vēlāk, citās reizēs. Visatļautība alkohola, tabakas lietošanā, vidas piesārņotība, fizisko aktivitāšu trūkums mūsu dzīves dienas padara vēl smagākas. Un tagad parunāsim par tādu lietu kā novecošanos. Te ir šūnas. Jauniem cilvēkiem šūnas dalās vairāk, vairojās vairāk nekā sabrūk. Briedumgados ir līdzsvars. Vecumgados sabrūk vairāk nekā veidojas no jauna. Un jūs saprotiet, ir viena lieta. Te mēs varam lasīt, kad hronisks iekaisums skar mitohondrijas, tātad tie ir tie, kas mūsu katrā šūnā ir mitohondrija, kuri ražo enerģiju šūnas dzīvības procesiem. Katrā šūnā. Ja mitohondrija tiek bojāti pie hroniska iekaisuma, tad viņa darbība samazinās vai pārtraucās, un tad šūna iet bojā. Vielu maiņas traucējumu organismā veicina daudz cilvēku slimību attīstību, un mūža ilgums samazinās, kur nu vēl nespēks, ciešanas, arī bezcerība. Tad, kad šūna dalās, tad kodolā parādās chromosomas, viņas attinās vienas no otras, mēs te redzam. Es jums tā īsi pastāstīšu. Pēc tam notiek chromosomu dubultošanās. Saprotiet, chromosomu dubultošanās. Tas ir ļoti sarežģīts process, un pie katras no dubultotās chromosomas no šūnu poliem pievienojas tādi pavadieniņi, olbaltumvielu pavadieniņi, kurus sauc par telomērām. Šie pavadieniņi tad, kad ir pievienojas pie šīm dubultajām chromosomām, atvelk vienādā skaitā chromosomas uz vienu polu un uz otru polu. Un tad izveidojas iežmauga un izveidojas divas jaunas šūnas. Ja mums organismā trūkst omega-3, ja trūkst polifenoli, tad šīs telomēras nespēja viena otra piesaistīties pie attiecīgās chromosomas, jo viņas ir īsākas. Viņas neizaugt, neizveidojas tik lielas. Un gala rezultātā šādas šūnas, kurām te ir viens chromosomu skaits, te ir otrs, te ir pa daudz, tur ir pa maz, organisms viņas iznīcina.
Un gala rezultātā ātrāk iestājas vecums. Un vecums ātrāk iestājas ar dažādām pavadošām saslimšanām, kroniskajām saslimšanām. Tāpēc ir ļoti nopietns jautājums par to, ko mēs ēdam un kā mēs ēdam. Tas ir ļoti nopietns jautājums. Ja mēs sevi nodrošinām ar šīm vajadzīgajām vielām, mūsu veselīgā mūža ilgums pagarinās, un bieži vien veselīgais mūžs ir vienlaicīgi ar fizioloģisko mūžu. Tad ir tas pats, kas kundziem. Nomirstam veseli bez mocībām. Te ir daži fakti par Ameriku. Saprotiet, 50% pieaugušo ir viena vai vairākas kroniskas veselības problēmas. Mēs arī apmēram tuvojamies šim līmenim. Ja? 53 miljoni un 22 miljoniem ir grūtības veikt parastās aktivitātes artrītu dēļ. Tie ir locītavi iekaisumi. Šodien ļoti bieži vienam muguras sāpes. Kas tad ir muguras sāpes? Tās ir izmaiņas mūsu starpskriemeļu diskos. Un tā atkal ir starpskriemeļu disku deģeneratīva sabrukšana. Lēna, neliela sabrukšana. Ko var apturēt? Tātad mēs saprotam par sirds un asinsvadu slimību struktūru. Te ir 13. gads, nekas daudz nav mainījies. Un tagad es nosaukšu. Hroniskās saslimšanas, sirds išēmiskā slimība. Tas ir tad, kad mūsu asinsvadi ir aizlikti ciet un mūsu sirds muskulis nesaņem asins. Ja? Tā ir hroniska saslimšana. Hipertensīvās slimības. Tātad paaugstināts asinsspiediens. Kāpēc? Visbiežāk atkal ir aizlikti asinsvadi. Un, lai organismu nodrošinātu ar pietiekošu barības vielu un skābekļa daudzumu, sirds darbība pieaug un pieaug arī šis sirds saraušanās spēks. Un rezultātā pieaug asinsspiediens. Cerebrovaskulārās saslimšanas arī ir saistītas ar izmaiņām asinsvados. Stenokardija un pārējās slimības, tās mēs varētu nosaukt par akūtām. Tātad tās nav hronisku procesu izsauktas. Cik tad te paliek? Cik tad te paliek? Minimums 80% ir hroniskas lietas. Veselīgie mūža gadi. Paskatīsimies. Veselīgie mūža gadi. Vidējie rādītāji. Igaunija, Lietuva, Latvija un Eiropas Savienība. Veselīgie mūža gadi. Tātad, kad man nav regulāri jālieto medikamenti, lai es varētu strādāt, kustēties un dzīvot. Vīriešiem ir 51,8 gadi, sievietēm 54. Mēs esam tuvu zemākajiem rādītājiem Eiropas Savienībā. Tuvu. Diemžēl tā tas ir. Galvenie pārtiks produkti Latvijā ir kas? Gaļas un piena produkti. Enerģētiskajā ziņā viņi ir galvenie. Pateicoties problēmām, tautsaimniecībā cilvēki sākuši ir mazāk ēst šos produktus. Lielajā TV karā interesanti. Tad, kad hitleriskā Vācija visu enerģiju, visus resursus kara rūpniecība atdeva, vācu tautā
pazuda sirds asinsvadu saslimšanas, visi audzēja, gandrīz visi. Pēckara gados bija tāpat, jo bija milzīgas problēmas. Kā sāk celt dzīvnieku kompleksu, viss atkal atpakaļ atgriezās. Atkal viss atpakaļ. Cilvēks, kurus izsūtīja uz Sibīriju kādreiz šajos gados, viņiem, ja viņi palika dzīvi, viņiem beidzās visas kroniskās saslimšanas. Es nesaku, kad ir vajag tik kardināli tautu vai valsti nolikt šādos apstākļos, es to nesaku. Bet priekš tam mums ir dots saprāts, lai mēs varētu izvēlēties. Un tagad mēs atkal varam izplatītāko nāves cēloņu dinamiku Latvijā un vidēji Eiropas Savienībā. Sirds asinsvadu saslimšanas, redzat, jā? Tālāk, šī zilā ļaundabīgi audzēji, zaļā ārējie cēloņi, negadījumi, traumas, pašnāvības un tam līdzīgi. Un mēs redzam, ka šīs saslimšanas mūsu valstī praktiski ir ievērojami augstāks. Jāsāk domāt. Tālāk mēs ātri varbūt izskriesim cauri, kāda tā nākotne ir, ko mēs varētu parunāt. Par jaunu sākumu, jeb 8 veselības principiem, kurus jau mēs pamatā zinām, bet ir vesela rinda lietas, kuras vajadzētu saprast un varbūt arī pieņemt. Parunāsim par uzturu gatavošanu, labāko uzturu. Parunāsim par kustībām. Parunāsim par ūdens lietošanu. Ūdens ir ļoti unikāla lieta. Mēs zinām vienu ūdeni, bet mums ir arī ūdeņradis ir deutērijas un tritijas. Un pateicoties šīm minimālajām devām, deutēriju un tritiju daudzumam, pie -1 grāda mums spainītī sasals tikai virskārt, vai ne? Ja nebūtu deutērijas un tritijas, minimālos daudzumos, ārkārtīgi mazos daudzumos, tad, piemēram, ezers pie -5, 6 vai 10 grādi sasaltu līdz dibenam. Saules gaisma. Par saules gaismu parunāsim īpaši. Es jums gribētu pastāstīt par lietām, kuras Kelogs, mēs zinām, kas tas par cilvēku bija, Betelkrīgas sanatorijā, pateicoties saules gaismai, ārstēja brīnišķīgas lietas. Un pēc tam to pārņēma saucamās saules sanatorijas Šveicē, Austrijā. Parādīšu jums vienotu bildi. Un princips. Par svaigu gaisu parunāsim, par ionizētu gaisu. Interesanti dati ir. Atturība. Mēs jau zinām šīs lielākās nelaimes, kas ir civilizācijā, bet ir vesela rinda citas lietas, kuras nav tik briesmīgas, bet kuras mēs lietojam varbūt uzturā ilgstoši. Jo, kā saka, vēders ir kungs visaugstākais, ja? Tam līdzīgi, ja? Par atturību. Parunāsim par melatonīnu. Un parunāsim par uzticību Dievam, uzticību pareiziem principiem. Morālē, ēšanas ziņā, izturēšanās ziņā, fizioloģiskā ziņā. Līdz ar to mēs būsim tādu ievadu runāšanu pabeiguši. Nākošo reizi paturpināsim vēl par šiem iekaisumiem, par vienu otru interesantu lietu. Un jāsaka visu labu. Paldies!